Kas mēs esam? Kas mums ir kopīgs? Vai tā ir mūsu valoda, vai mūsu karoga krāsas, vai mūsu sejas ir līdzīgas, vai mēs smejamies, raudam un kliedzam vienādi? Vai mēs esam savs vēstures produkts, radīti no smiltīm un putekļiem? Cīņa pēc cīņas un jauniem horizontiem. Beigās mēs esam tie, ko mēs darām, kā rīkojamies. Mūsu spēks, mūsu izturība, mūsu neatkarība iegūta no jauna, mūsu cerības, kad ir tumšs, vienmēr ticam, ka saule ausīs. Mēs esam nākotne. Ar skatu nākotnē, strādājot gaišākai, tīrākai, vienlīdzīgākai nākotnē. Ir brīži, kad esam tikai mēs paši. Dienas nāk un iet, tās sajaucas kopā, bet ir dienas, kuras nozīmē vairāk kā citas. Dažas dienas nosaka, kas mēs esam. Viena no tādām dienām tuvojas. Un tajā dienā mēs esam latvieši.